Tom, vai tu atceries, kā mēs satikāmies pirms 3 gadiem? Gustav, kurš tad to neatceras? Viss sākās tālajā 2016. gadā, kad apņēmības pilni, mērķtiecīgi jaunieši savus ceļus krustoja 10. E klasē, tā tautā dēvētajā mediķu klasē, Stigrā Alīnas Miķes uzraudzībā. Jā, mediķīšā viņi daudz taisās būt, bet es domāju, ka hidrolīze un fotosintēze nav vienīgais, kas viņiem zināms. Tieši tā! 12. E klase ir kas vairāk par topošiem mediķiem un ķīmiķiem. Prasam priecāties par dzīvi, jaunieši parādīs ar dziesmu un deju. Tu taču ar šogad netiki pie tām deju svētku biļetēm, vai ne? Nē, netiku. Bet 12. E klases meitenes šo problēmu atrisinās. Gustav, kā tev šķiet, vai šis nebija pievilcīgāk par organisko ķīmiju? Jā, dejot tautiskās dejas, jā, viņi prot labi, bet vai 12. ir arī kaut kas jaudīgāks? Tu par to vēl šaubies? Šis jau bija daudz enerģiskāk, bet vai mums ir vēl kaut kas, ar ko mēs varam pārsteigt? Varbūt ar kaut ko nopietnu un klasisku.
Nu redz, šī tik bija grācija un iznesība. Nu jā, Tom, bet kaut kas vēl pietrūkst. Vai mēs beigās, protams, pasmieties arī paši par sevi? Nevaru nepiekrist. Domāju, esam pārliecinājušies par to, ka mūs dienu nevar ievietot nevienā rāmī. Jā, mēs esam tik dažādi, tomēr vienoti. Mēs nebeidzam pārsteigt par spīti visām grūtībām. Viss ir kā sanāks, mūsu apņēmība, mērķtiecība nav zudusi. Tikai kalendārs rāda 2019. gadu. Nebeidziet tik tālu, nāciet tuvāk. Jūs esat tik jauni un skaisti, nāciet tuvāk, lai jūs visi redz. Labvakar, viss ir tiešām kā senāk. Tikai kopš tā senāk ir pagājuši 3 gadi, 3 interesanti gadi, un kas varbūt manos gados nav nekas īpašs. Bet jums tie bija burvīgi 3 gadi, kuros jūs kļuvāt pilngadīgi, un tas pat tiešām ir vienreiz mūžā. Un jūs paši redzējāt, talanti ir daudz, dzejnieki un komponisti, dejotāji, dziedātāji, sportisti, bet tas jau nebija galvenais. Neskatoties uz to, galvenais jau bija skola. Un, lai nu saka, ko grib, neviens skolotājs nekad 3 gadu laikā nav sūdzējies, ka 12. E-klase nemācās. Patiešām mācās, un šogad skolas reitingā starp 18 klasēm visu laiku bija starp labākajiem. Un šodien, saņemot žetonu, jūs tiekat uz visu mūžu ieskaitīti Rīgas valsts 3. gimnāzijas saimei. Un galvenais, ka šis ir tāds īpašs kāds 100-gades žetons. Un ja kāds jums jautās, vai tēti, vai mamma, kad tu beidzi gimnāziju, jūs varēsiet pateikt, es beidzu tad, kad manai skolai bija 100. Un kad mūsu skolai bija 100, jūsu bērni sameklēs internetā. Un Rīgas valsts 3. gimnāzijas žetonu saņem 12. E-klase. Lūdzu, palīgā. Žetonu saņem Elizabete Cielata. Evelīna Priede. Kristīna Škola.
Zandava. Simona Rūdele. Arta Rudziņa. Elizabete Jankovska. Elizabete Mikāla. Santa Valle. Rita Strojeva. Santa starostniece. Aranta Lukasa. Anna Lasmane. Paula Alsne. Karolīne Semenoviča. Rūta Sproga. Vija Nāzere. Sabīne Fatejeva. Šarlota Metne. Egils Kasiņš. Niklaus Ivanovs. Un mēs kā klase arī vēlētos pateikties skolotājai. Paldies, ka jūs mūs pacietāt, izturējāt un bijāt blakus.